pagaidām šķiet, ka uzticēsies Dairim, bet ļoti iespējams, ka tas trauksies pretī Bumbai Ijai Rolands. Redzēsim, ko ir uzīmējis Ramūns Būtauts pēdējās 10 sekundes. Tieši tā Bumbai pretī traucās Ijai Rolands. Bumba gan viņš neseņem, Dairis Bērtāns. Tagad Rolands pēdējās 5 sekundes, caurgājiens, pustālais metiens, sarežģīts. Bumba grāzā! Bumba ir grāzā, vai jūs spējat tev noticēt? Ijai Rolands! Izrāja uzvaru ar 5 punktiem. Spēles beigās vērtieši atspēlējās no -17. Šī bija Ijai Rolandiena.